Pirmā biznesa radio Projektors. Nu, lūk, projektors. Un es domāju, viņš jau ir tīri labs sakars, jo aktuāls tēmas, un es domāju, aktuāls cilvēks. Alfrēds Rubiks, es domāju, nav īpaši jāstāst priekšā Eiroparlamenta deputāts cilvēks, nu, kur Latvijā zina viss, un kuram vienmēr ir savs viedoklis. Un, kā visi saka, jā, tas ir cilvēks ar mugurkaulu. Un, protams, moderni projekti. Kas tad gal galā jums tagad būtu pats aktuālākais, un kas būtu tas, ko pašlaik dara Alfrēds Rubiks? Jā, labdien visiem, kas mūs klausās. Man ir vairākas tādas domas un idejas, ko es vēl gribu realizēt, esot gan tajos amatos, kas man vēl ir saglabājušies, gan arī kā cilvēkam, kas turpina dzīvot un diezgan aktīvi, manuprāt, arī domāt. Pirmais ir, mēs gribam izveidot jaunu, izstrādāt jaunu savas socialistiskās partijas programmas tekstu. Nevis atteikties no idejas kā tādas, bet izveidot jaunu šīs idejas interpretāciju, jo mēs esam sadūrušies ar to, ka kaut kā cilvēki nevēlas stāties nevien mūsu partija, bet arī citās partijas, un tad rodas jautājums, kāpēc? Jo partijas visu tik daudz labi sola, katra sola palasa viņu programmas, viss it kā ir pareizi, bet kad jāstājas un jāstājas to cīnītoja rindās, kas teiksim, panāks to, kas ierakstīts, tad nav. Un politikā paliek, manā izpratnē paliek tikai tādi vairāk ekstrēmistiski domājuši un ekstrēmistiski vēloties panākt kaut ko savā dzīvē cilvēki. Piedod, es tevi pārtraukšu. Nu, atrodoties Eiropā, esot Eiropas parlamentā, kā tev tur šķita, kā tomēr tā Eiropa spēja kaut kādu konsensu atrast, kaut kā sarunāt, atrast risinājumu daudzām problēmām, un kā tas ekstrēmisms, kad vienkārši iznāk tā, kad nu, lūk tagad Islama pasaule, Kristīgā pasaule, Krievija, Ukraina, vai vispār cilvēkiem kaut kā ir iespējams kaut kādu kopējo valodu atrast, jo arī, teiksim, politiku un arī Latvijas sociālistiskā partija, nu, idejas ir arī ļoti labas, bet tā reālā situācija ir ļoti nervoza. Es piekrītu tam, ko teica kadreizējais Eiropas komisijas priekšsēdētājs Barozo kungs, kad Eiropa jāveido nākotnē uz federācijas vai konfederācijas principa. Jo ir ļoti grūti stādīties priekšā, jebkuram manai dzīvē bijuši daudz amati, kuros ir bijusi nepieciešami darboties ar finansēm, darboties ar projektiem. Un ja mēs paskatāmies, kas ir Eiropas Savienība, tad tur ir kādas 18 dažādas valūtas, 28 dažādi ekonomiskie uzstādījumi, kā to visu dabūt kopā. Nu viens otrs man saka, jā, bet ko tā Eiropas Savienība ir devusi? Nu, es teiktu, ka tomēr diezgan daudz Eiropas teritorijā, vismaz starp tām valstīm, kas ir Eiropas Savienība un vispār Eiropā, vismaz mēs šos 50 un vairāk gadus neesam karojuši savā starpā, jo tas ir pēc otrā pasaules kara. Tas, kas notika ar Dienvidslāviju, tas nebija Eiropas Savienības nopelns, tas bija pavisam kaut kas cits, tur ienāca Amerikas Savienotās valstis ar savām interesēm. Tādēļ tas ir labi, un tādēļ es uzskatu, ka tā Nobela miera prēmija, kas tika piešķirta Eiropas Savienībai, tā ir tiešām nopelnīta. Bet, lai arī tālāk varētu tā virzīties, te nu ir kaut kas jādara, un arī Lisabonas līguma jāierosina un jāpieņem dažādi citādi lēmumi, lai būtu lielāka vienotība.